Esiet sveicināti raidījumu izstāsti Latvijai skatītāji. Ir lieldienas, un mēs tās noteikti svinam ļoti dažādi. Ir daļa cilvēku, kurus tās pavada ļoti klusi un mierpilni, bet ir daļa cilvēku, kur dodas dabā un meklē dažādus piedzīvojumus. Jebkurš no šiem veidiem ir pietiekam labs un pieņemams. Galvenais šos svētkus pavadīt kopā ar ģimeni. Un ja jau reiz par svētkiem, tad noteikti svarīgi būtu arī padomāt, ko likt svētku galdā. Šodien raidījumā izstāsti Latvijai jūs redzēsiet. Meistarklase ar kunturu šefpavāri Ivetu. Gatavojam kopā ar Fisman traukiem. Iepazīsim Latvijā pārstāvēto vācu zīmolu Šadler. Un nobeigumā atcerēsimies par autobraucēju drošību alkometru. Patreiz jūs atrodaties saimniecības kumtura veikalā. Nu, kas mums ir īpašs? Mēs esam īpaši ar to, ka mēs esam saimniecība, kas strādā ar pilnu ražošanas ciklu. Paši audzējam labību un ar šo labību barojam cūkas. Un pēc tam no šīm cūkām paši nukaujam un iegūstam labu izēvielu. Tā ir mūsu kvalitatīvā cūgaļa. Pati es esmu saimniecības kunturi šefpavāre. Un varbūt nedaudz es jums pastāstīšu par mūsu produkcijiem. Piemēram, jaunums pašlaik mums ir galvas siers. Varbūt es jums parādīšu nedaudz, kas tiek gatavots no galvas. Izvārīta ir cūkas galva, un viņai tiek pievienotas dabiskās garšvielas. Un vēl klāt tiek pievienotas ķimenes un siers, tāpēc viņam arī ir nosaukums galvas siers. Tā kā tagad ir grilu sezona, tad es ļoti gribētu jums ieteikt, mums ir ļoti garšīgi medniecini. Ir arī desiņas, ir šķiņķa desa un ķimeņa desa, kuru mēs varam grilēt. Un vēl es jums ieteiktu, mums ir jauns veids – saldētās grilu kotletes, kuras tagad ir īpaši varētu grilēt un arī varētu cept arī iekšā uz pannas. Šajā pavasara sezonā mēs pircējiem piedāvāsim 4 veidu šašlikus jaunus. Vieni būs ar sinepju medus marinādi, būs ar zaļumiem un būs ar kurkumu. Vēl ir grillu ribiņas, ļoti garšīgas red paprikas marinādē, kur galvenā sastāvdaļa ir paprika. Mūsu ražoto produkciju var iegādāties 11 saimniecības veikalos. Un jaunums ir tas, ka mēs ar savu produkciju esam jaunajā Akropolis veikalā. Labdien! Labdien! Jā, man ir tā ideja, būs tā diezgan liela dārza ballīte, jo, protams, ārā ir pietiekami labs laiks, lai varētu taisīt daudz ko, bet gribas kaut ko tieši no maltās gaļas, jo man pašam ļoti garšo, bet es nezinu, man tās visas receptes, ko es pats zinu, jau ir apnikušas. Varbūt jūs varat ieteikt kaut ko pie reizes vēl malto gaļu arī. Jā, es jums ieteiktu gatavot grilu kotletes vai arī burgerīšus. Tas ir viens un tas pats, vai tas ir divi dažādi? Burgerīši ir kaut... Nē, tas būs viens un tas pats, bet ja jūs gribat tā kā pasniegt viesiem vai saviem tiem tusētājiem vai piknikotājiem, tad jūs varat taisīt tā kā burgerīti. Un arī jūs varat grilēt. Vienkārši kā parasti kotleti. Jā, īstenībā varētu. Ne katram patiesībā ir tāda iespēja aiziet uz veikalu un pēc tam atapties savā virtuvē ar īsten šefpavāri un vēl pie tam ar lauku, saimniecības kunturi, galveno šefpavāri un galveno vispār ideju ģeneratoru Ivetu. Sveiki, Ivet! Sveiki, Mārtiņ! Man ir prieks, ka mēs varam tik tuvu stāvēt, un es ceru, ka es šajā dienā iemācīšos daudz ko jaunu un spieļu domu, ka arī mūsu skatītāji. Tātad mēs gatavosim, cik es saprotu, vesels 3 ēdienas. Precīzāk sakot, es gatavošu, bet tu teiksi, kas man ir jādara, vai ne? Ar ko mēs sāksim? Mēs sāksim ar rulete, pildītā rulete ar pistācijām un olu. Un pēc tam, pēc ruletes? Pēc tam mēs taisīsim grilu kotletes vai burgerīšus, kā jums labāk patīk nosaukt. Un tad mēs taisīsim pavasarim veltītu kokteili, lai tu būtu mundrs un jestrs un lai tu būtu spēcīgs. Ķersimies klāt, jo viss vienkāršāk jau valoda raisās tad, kad mēs kaut ko darām, vai ne? Un mums šeit ir jau priekšā sagatavi.
Un jāteic, ka Īveta jau ir pacentusies un kā jau īstens meistars līdz galam neatklāja visas nianses. Bet izstāsti, Īveta, kas mums šajā masā jau ir iekšā? Šajā masā varētu teikt ir parastās sastāvdaļas – sāls. Tas pats galvenais – pipari, sīpoli, ķiploki, olas, skābais krējums. Tā kā viss ir tīrs, nekādas piejaukuma, nekādas ēvielas, nekas tam līdzīgs tur nav. Kas man no sākuma ir jādara? Pirmais sadali gabaliņu, cik tu daudz gribēsi, piemēram, ja? Jā, cik man ņem tagad no tā? Jā, nu paņem kādu ceturto daļu. Ceturto daļu? Jā, ceturto daļu. Būs aptuveni tā te šādi, vai ne? Nedaudz vairāk. Tev. Nedaudz vairāk, nu, labi. Nemāk rēķināt. Tur. Es tā sadalīju četri. Jā, nu tur nedaudz vairāk. Nu šādi, jā? Jā. Tagad paņem foliju papīru, apslapi. Mēs paņemam teikt ūdeni. Jā. Un? Noklājam papīru. Noklājam papīru. Daudz ūdeni vajag? Nu, diezgan. Diezgan? Jā. Droši, droši. Darbiņš ir jāgatavot droši. Jā, labi, labi. Neaizmirst arī mīlestību. Protams, jāgatavo vispār ar mīlestību. Jā, tad viss nav sievu... garšīgs. Un kādreiz sieva mājās saka, ja es dusmīgs, kādreiz gatavojums, ka tu vari arī netaisīt, tāpat to nēdīšu savus garšīgi. Nu, jau ir labi. Ir labi, ir gana, jā? Gana. Tagad ņem masiņu. Jā. Un tagad viņu mēģina izsist lieko gaisu no masiņas. Tā es kādreiz viltoto zaķi gatavojas. Tikai ēdis. Ēdis? Jā. Nu, tad varbūt man tev nedaudz parādīt. Pirmo priekšzīme, jā. Pirmais mēs izsitam, jā, lieko gaisu ārā. Pamēģini, kā tev tas izdodas. Tas ir, kādai tas ir nepieciešams? Tā, lai nav liekie gaisa burbulīši, tik ātri. Lai ir, nu tā. Tik ātri man nesanāk. Nu, tad mēģini. Es ceru, ka tu būs labs skolnieks. Cik ilgi? Nu, cik ilgi, tad tu jau jūti rokās, ka tev paliek viendabīga masa. Nu, es teiktu, ka viņi ir viendabīgi. Viendabīgi, jā. Tagad izveido lūdzu taisa stūri. Vēl viņa matemātiskās vēl. Tādas lietas būs klāt. Centimetru biezu. Atļaus man nedaudz mārķi. Es atļaušu pielabot, protams. Atļaušu pielabot, jā. Te. Redz, cik uzreiz tas izstāsts tik vienkārši, ka tev dara profesionāls. Jā. Un tagad. Kā tu domā, kā tev labāk patika tās pistācijas? Vai tu liks rindiņā, vai tu viņus uzskaisīsi, bet oliņa ir domāta rakstiņam. Saka, kā man liktās pistācijas? Nu, pēc tavs izvēles brīvs. Bet viss jānoklāj? Jā, viss jānoklāj. Viss jānoklāj. Jā. Labi, liekam virsū pistācijas. Vieglākais ceļš ir vienmēr smuki tā. Vidusceļš. Salikt, jā. Atceries, ka viņa būs vēl jāformē. Es aizloku, cik es saprotu, galvas ciet, vai ne? Jā. Un liekam uz pannas virsū. Liekam uz pannas un cepam. Un cik grādos cepam? 180. Cik ilgu laiku? 40 minūtes. 40 minūtes, 180 grādos, un tad mums būs viņa tāda zeltaina brūna. Jā, zeltaina brūna. Zeltaina brūna. Nu, cerams, ka mums izdosies. Liekam iekšā. Kamēr mums gatavojās rulete, tikmēr Iveta ierādīs arī, kā taisīt īstenas grillkotletes vai arī vienkārši tautas valodā burgerus, vai ne? Jā. Sīpola pārslas apmēram cik gramus? Nu, kā tev šķiet, cik tur ir 100 gramu? Es domāju, kāds 100 ir. Jā. Bēram iekšā? Bēram. Bēram iekšā. Tā, kas tas mums būs? Melis un Neli, garšviela. Smaržo labi. Cik daudz? 20 gramu? 10 gramu. 10, labi. Bēram iekšā. Tā, dodamies tālāk. Es izlaidīšu vēl pagaidām olas, ķiplo pulveris, arī apmēram kādi 10 grami. Jā. Tie būs maltie pipari, arī dzen 10 grami. Sāls, te es redzu, tā varētu būt adžika. Vai ne? Jā, jābūt prātīgam, lai nesāk šķaudīt. 20 grami, es teiktu. Nē. 10. 10. Tieši tāpat, viss pārsvarā pa 10 gramiem gandrīz. Jā. Nu, un tad mums vēl ir kartupeļu ciete, un to aptuveni cik 100 daudz? 100 gramu kartupeļu cietes vēl liekam klāt. Tad mums ir... Nu, tā, jā, tomāta mērce. 300 gramu tomāta mērce. Lai iem iekšā, visi pāri. Nu, es līdz sīkumiņam nebūšu precīzi no, šodien. Tas nebūs tik būtis. Labi. Un četras vistas solis. Pašu galveno, ja mēs nepateicām, cik daudz kunturu gaļas jāliek tur ir. Tur? Jā. 2 kilogramu. Tātad uz 2 kilogramiem kunturu gaļas tikko mūsu visi nosauktie... Mums nosauktās garšvielas. Kā tev šķiet, cik liels tu viņus veidos? 200 gramu. Ui, tā būs pa lielu. Tā būs pa lielu? Jā. Ah, es, kad ieeju restorānā, tā es gaidu, ja man atnesīs burgeri, lai tur būtu vismaz 200 gramu kotletē. Bet burgerītim jau jābūt plānam. Kotletīti jau tu var nedaudz biezāk pa burgerīti veidot. Arī fakts, jā. Bet nu cik tam mēs liels tā esam? Es tev varu nedaudz. Es jā, protams. Tev. Varbūt izdaram šādi, kad es tev sametīšu formiņus. Šeit, jā, un tam mēs varēsim
formē, kā bet ir. Tagad mēs sadalām kārtības kārtības. Ja? Piemēram, cik liels tu vēlies. Tagad mēs jums veidosim. Tu gribi kotletīt vai burgerīt? Burgerīt. Burgerīt, un tad mēs veidojam. Lai gan mēs teicām grillkotlet, bet tas jau tas pats vien būs. Jā, nu burgerīt, un tagad mums būs grillkotletīt, redzi? Cik vien plāniņu viņu varu? Es domāju, ka mums arī vajadzētu tad arī ķerties klāt pie tās cepšanas un parādīt, cik tad ātri apgriezt, kādai jābūt ir tā izteiksmītē, vai ne? Jā, droši. Tā arī darīsim. Ķersimies klāt pie cepšanas. Loģiski, ka mēs to varētu visu darīt uz grilla, vai ne? Ārā, svaigā gaisā skaisti, bet paldies Dievam, var arī nepārāk labos laikapstākļos vienkārši paņemt superīgu Fisman grilla pannu un visu mājās pie plīts izdarīt. Panna ir uzsilusi pietiekami, un mēs varam likt, mēs liksim vienā rindā, liksim kotletes, vienā liksim burgerus, jo kotletes mums cepsies ilgāk kā burgeri, vai ne? Es domāju pareizi. Jā, liksim virsū vienkārši. Sāksim ar kotletēm. Nu, redz, kā temperatūra ir tīk. Mm-hmm. Temperatūra ir īstā, jo mēs dzirdām, kā viņas atskana vienkārši. Dzied kotleti. Es likšu ar uzreiz burgerus. Jā, droši. Burgers divus tikai uzliksim, ne? Vairāk mūsu malas nesāksiet. Jā, šitā būs labi. Kamēr uz pannas dzied kotlets un cepeškrāsnī ruleti, tikmēr mums noteikti jāpadomā arī par kādiem veselīgiem produktiem ir. Un, protams, visveselīgākais, ko mēs varam uztaisīt, ir absolūti zaļums smūtīs, vai ne? Bet mums ir vairāki labi produkti līdz. Liekam kefīru. Lejam iekšā uzreiz jau, jā? Jā, litrs kefīrs. Tā, viss kefīrs. Labi, kas tālāk? Pievienojam linsēklas. Linsēklas. Tas ir mūsu naukšēnu linu sēklas. Apmēram vienai advankarot, es tā liet, iedomājos. Vairāk, liet pusotru. Pusotru? Liet pusotru, jā. Rudzu asni, tā bija man pirmā saskarsme, bija tieši pie jums veikalā. Nu, lūk, bet cik tos mēs liekam klāt? Arī liet pusotru karotīti. To pielikām. Tālāk. Un tagad pievieno ķiršu tomātiņus. Visas liekam? Jā, zaļos salātus. Visas ķiršu tomātiņus. Pirms tam, protams, atceramies viņus nomazgāt. Tas ir obligāta prasība. Un liekam arī dzen klāt zaļos salātus. Kas mums tur ir sanācis? Es domāju, ka būs ļoti gardi un spēcinoši. Nu būs. Un tas ties kādu struktūru. Nu, Ivete, es domāju, kamēr mēs gaidām trak no galu, tikmēr priekā uz veselību. Nu ko, Ivete, mums ir divi gardi ēdieni. Un smūtīs jau sen vēderā, vai ne? Ārkārtīgi gards. Bet visvairāk man par visu interesē, nu, tas rakstiņš, vai ne? Tas, ar ko es teicu, ka nu, ir jāmocās nedaudz, lai saprastu. Nu tam, es griezīšu uz pusēm, visi raksti ir izdevušies, arī grillkotletītes un arī burgerīši, viss ir kārtībā. Ivet, es tev saku lielu paldies un saku lielu paldies kunturiem. Es domāju, ka mums ir jātiekās vēlreiz. Paldies tev, Mārtiņ, tu biji ļoti labs skolnieks. Un tu biji ļoti labs skolotājs. Paldies. Paldies. Labu apetīti visiem! Vācu kvalitāte par pieņemamu cenu. Tas tiešām ir iespējams, un šo kompāniju sauc Schadler. Vienkārši askētiski un ļoti izturīgi produkti. Kādi? Skatāmies turpinājumā. Schadler sadzīves tehnika apvieno vācu kvalitāti par saprātīgu cenu un ir ideāli piemērota jūsu mājoklim. Dizaineri veidojot Schadler sadzīves tehniku gādā, lai tā būtu ne tikai skaista un labi iederētos jebkurā mājoklī, bet arī būtu funkcionāla un tās lietošana sagādātu jums gandarījumu un prieku. Pateicoties minimālam dizainam, tehnika lieliski iederēsies jebkura mājokļa interjerā un kā arī pateicoties augstajai Schadler kvalitātei, tā būs aktuāla un droši kalpos vēl ilgus gadus.
veikalā Šadler jūs saņemsiet pilnu servisu, jo profesionālie konsultanti būs tie, kas ieteiks jums piemērotāko risinājumu, parūpēsies par preces piegādu uz jūsu mājām, kā arī vecās tehnikas aizvešanu. Kā papildus pakalpojumu preču piegādai un servisam, mēs piedāvājam jums drošu jaunās tehnikas uzstādīšanu, ko veic certificēts meistars. Pasteidzieties! Vēl tikai dažas dienas ir iespējams iegādāties Šadler par zemāko cenu. Klāt pie tā var arī izmantot Šadler gudras nomaksas priekšrocības. Nopirkt sadzīves tehniku bez pirmās iemaksas un pārmaksām. Vēlties atsveidzināt savu virtuvi ar patiesi pavasarīgām krāsām un kvalitatīvu produkciju, es domāju, ka jums būtu jādodas uz Fisman veikalu. Un tur, starp citu, ir atlaides līdz pat 28. aprīlim visi Fisman lieliskie produkti par ļoti izdevīgām cenām. Fisman lepojas ar savu plašo produktu klāstu, sākot ar lielām pannām, ar katliem, ar silikonu, dažādiem instrumentiem, čugunu, nažu sērijām, bērnu traukiem, kuri ir ekoloģiski tīri, ūdens pudelēm, geizeriem. Mūsu veiklā jūs atradīsiet to, ko patiešām vēlieties. Kopš uzņēmuma ienākšanas Baltijas valstīs, Fisman ir kļuvis par vienu no lielākajiem virtuves trauku un piedarumu ražotājiem. Zīmoklāstā ir vairāk nekā 3000 dažādu preču izmantošanai mājās, pat restorāniem un kafejnīcās. Mēs arī strādājam ar vairumtirgotājiem. Mēs esam jauns un ambiciozs uzņēmums. Mēs pieturamies pie savas neatkārtojamās koncepcijas. Tas ir spilgt zīmols un kvalitatīva produkcija. Fisman produkcija atbilst visām jaunāko trauku un sadzīves priekšmetu tendencēm. Lielu uzmanību mēs veltam un pievēršam ekoloģiskiem traukiem un virtuves piedarumiem. Materiāli, kuri tiek lietoti trauku ražošanā, atbilst visām prasībām un kritērijiem un varēs apmierināt pašu pieprasītāko saimnieci. Produkciju mēs izgatavojam no augstas kvalitātes vidēji draudzīgiem un drošiem materiāliem. Produkcijas dizains ir ne tikai funkcionāls, bet arī dekoratīvs un košs. Ar Fisman traukiem katrs ēdiens uz jūsu galda kļūs par šedevru. Ielaidiet savās mājās gatavošanas prieku. Šodien vienu no iecienītākajiem Fisman produktiem var nosaukt tieši pannas. Veikalā Fisman tās ir pieejamas lielā izvēlē. To atšķirības mērāmas gan dizainā un izmēros, gan pārklājuma veidos un funkcionalitātē. Kā viena no pannu kopšanas ilgtermiņa noslēpumiem Fisman atzīst pareizu pannu lietošanas kopšanu. Tā esot stūrakmens daudzos lietotāju dārziņos, sekojiet līdzi trauku kopšanas norādēm, var ietaupīt daudz naudas, raižu un pacietības. Gaidīsim jūs mūsu veikalos. Mēs atrodamies Tirdzniecības centrā Domino, Tirdzniecības centrā Mols un Tirdzniecības centrā Damme. Fisman, tie nav vienkārši trauki, tas ir dzīves stils. Ļoti mūžīgs ir jautājums, kurš bija pirmais – vista vai jola, bet vēl mūžīgāks – jautājums ir, vai es varu braukt vai nevaru braukt nākamajā dienā pēc svētkiem. Nemokieties, nopērciet alkometru. Mani sauc Mārtis Redmans, esmu Roviko Latvijas filiālas vadītājs. Roviko ir starptautisks uzņēmums ar lielāko pieredzi alkometru ražošanā, pārdošanā, kā arī pilnu servisu nodrošināšanai. Esam unikāls augstskan alkometru izplatītājs Latvijā, ražojam viņus Igaunijā. Mūsu uzņēmums ir saņēmis Buro Veritas ISO certifikātu uz alkometru gan ražošanu, gan uz kalibrēšanu, gan arī uz pilnu servisu nodrošināšanu, kā arī pārdošanu. Mūsu veikali visi ievēro šos ISO standarta noteikumus, tātad mūsu klientiem
mūsu partneriem un ikvienam tiek nodrošināti augstākie kvalitātes standarti. Ik viens mūsu augstskana alkmetis ir saņēmis Eiropas alkmetu tirgotāja apvienības apstiprinājuma certifikātu, un uz ikvienu alkmetru ir orģināla augstskana hologrammas uzlīme ar sērijas numuru, kā arī šis EATA Eiropas alkmetu tirgotāja apvienības apstiprinājums, kas liecina par augsto alkmetu kvalitāti, orģinalitāti un precizitāti. Profesionālos oriģinālos alkskana alkometrus var iegādāties pie mums Dārkciem ielā 60 Dārkciem birojos, kur atrodas mūsu ofises un veikals, kā arī laboratorija. Tāpatā mūsu veikalos Dominā, Rīga plazā, kā arī lielākajās degvielas uzpildes stācijās, elektronikas veikalos un citvietā. Pēdējais jaunums, ko Robeco Latvija ir uzražojis, tas ir pilnībā automatizēta darbinieku kontrolas sistēma ar sejas atpazīšanu. Tātad sistēma nav iespējams atmānīt, sistēmai nav radinieku, nav draugi. Tātad ik viens darbinieks tiek atpazīts un identificēts, lai attiecīgi šo iekārtu nevarētu apmānīt. Ierīces nosaukums alkskana Alkodata Pro, viņa iekšā arī darba laika uzskaites sistēma. Šo ierīci mēs jau esam uzstādījuši līdzsabiedrībās, lidostās, ražošanas uzņēmumos, transporta uzņēmumos gan Latvijā, gan Igaunijā, gan Eiropā, gan arī pasaulē, kā arī uz kuģiem. Tā kā ierīce spēja nodrošināt ļoti lielu testu skaitu un pilnībā automatizētu darbinieku kontroli uz alkohola testiem, kā arī darba laika uzskaita. Ierīces nav iespējams apmānīt, varam veikt arī ar RFID kartiņu vai arī savu kodu unikālo mērījumu. Reģistrēties mērījumā, mēs varam izvēlēties sākt laiku darbu, beigt darbu attiecīgi, lai būtu precīzi darba laika uzskaits sistēma. Tāda sistēma zina, kad būtu jāpūš man. Šajā brīdī, ja es nejūtos labi, kas notiek pārsvarā cilvēks? Nu, lai kolēģis izpalīdz, ja atnāca mazliet ierēbis uz darbu, jūtu, ka nebūs labi, ja palūdzu savam kolēģim, lūdzu iepūt manā vietā. Lūk, šajā brīdī, attiecīgi, kad mans kolēģi mēģināja izglābt mani, sistēma automātiski atpazīt pēc sejas, kad šis nav īstais darbinieks, un darbiniekam jāveic atkārtots tests līdz brīdim, kamēr šis darbinieks būs tas, kam bija arī jāpūš. Automātiski menedžers saņem jau ziņu par šo pārkāpumu uz e-pastu un attiecīgi uzreiz rīkoties. Tāpat, ja ir alkohols uzreiz konstatēts pūtienā, uzreiz tiek nosūtīta izziņa atbildīgajām personām vai e-pasts vai arī izdrukāts akts, attiecīgi vai no atlaišanas akts vai pārkāpuma akts vai nosūtīšanas medicīnas iestādi. Līdz ar to personai atliek tikai uzlikt parakstu un uzņēmumā tas ietaup ļoti daudz laiku, tāpat tā ietaup arī naudu, kā arī nodrošina pašu galveno no alkohola brīvu darba vidi. Tas šodien arī viss. Es ceru, ka svētki jums ir izdevušies. Tiekamies jau pēc nedēļas, un mēs turpināsim stāstīt dažādus stāstus, kas iedvesmo gan mūs, gan es ticu arī jūs. Atcerieties sekot mums arī Facebook lapā Izstāsti Latvijai, piedalieties konkursos, un galvenais – izstāsti savu stāstu Latvijai! Ja vēlaties izstāstīt savu stāstu Latvijai, meklējiet mūsu www.izstastilatvijai.lv. Zvaniet, un es ticu, mēs par visu ļoti labi varēsim vienoties.